Kultūras mantojuma gadam veltītais projekts ir jau otrais, kuru Jelgavas novada mūzikas un mākslas skola realizēja sadarbībā ar Jelgavas novada Eiropas informācijas centru. 2017. Gadā jau Jelgavas novada mūzikas un mākslas skolas bērni piedalījās projektā Eiropai 60, kurā ietvaros pētīja Eiropas valstis un zīmēja, gleznoja, atskaņoja mūziku par Eiropas valstīm raksturīgo. Šajā gadā, 2018. Gadā, projekta Eiropas kultūras mantojums ietvaros mūsu audzēkņi sadarbībā ar Eiropas informācijas centru pēta Jelgavas novada muižas, pilis, kultūras mantojumu, kas mums ir mūsu pilsētas un novada apkārtnē. Ir tapuši daudz darbi, ir uzzināts daudz vēsturiskas lietas, izpētīti vēsturiski notikumi, vēsturiski stili, apskatītas ēkas no ārpuses, no iekšpuses meklētas, interesantākais, neparastākais, raksturīgākais. Bērni ir ļoti daudz ieguvuši, ir ne tik vien iepazinuši novada un pilsētas kultūras un vēstures mantojumu, bet pratuši arī tajā saskatīt māksliniecisko un izcelt to savos darbos. Manuprāt, vissvarīgākais kultūras mantojuma jautājumā ir, tam jābūt ir dzīvam. Tāpēc ļoti svarīgi, ja bērni un jaunieši saskata ne tikai tukšu, varbūt pat pamestu māju, bet vēsturisku ēku, kurā notiek dzīvība, kurai ir plašs pielietojums, no kuras kādu labumu var gūt arī paši jaunieši un bērni, un tad arī tas tiek labāk novērtēts. Apgunstas muižas kungu namā šajos mūros pirmā lieta, iestāde, kas bija tieši skola. Apgunstas muižas vēl joprojām pēc adreses saucas kā Apgunstas skola. Tā ir mūsu dzīves skola, mums kā saimniekiem un apsaimniekotājiem, tāpēc ļoti priecājamies, ka arī bērni un jaunieši rod šeit prieku, iedvesmu, radīt jaunus un skaistus darbus. Un dzīve Apgunstas skolā turpinās.